Pašvaldības uzņēmumā Ventspils nekustamā īpašuma aizvadīta kārtējā iedzīvotāja informācijas diena. Šoreiz dienas kārtībā 2013. Gadā plānotie remontdarbi pašvaldības uzraudzībā esošajās mājās. Dārgākie no plānotajiem darbiem būs tie, kas saistīti ar ūdensvada un kanalizācijas sistēmas nomaiņu. Tiks mainīt vairāk kā 400 logu, durvju, gāzes plīšu. Sarkanmuižas dambīs 7, Aleksandra 13 un Lielajā prospektā 32 izbūvēs slēgto konteineru atkritumu laukumus. Katrs no iedzīvotājiem atnāca ar savu jautājumu, tomēr vēl vairāk ir tādu, kas neatnāk, bet gražojas par neizdarīto. Vajadzētu gan profesionāļiem vairāk izstāstīt, jo mēs tad, kad runam, mēs viens strīdas preti, otrs strīdas preti. Visus jautājumus vienmēr esmu laicīgi atrisinājis un tādas nekādas pretenzijas nav. Un es uzskatu, ka viņus vajadzētu vairāk apmeklēt nekā tagad atnāk 6 cilvēki. Un tad, jo nu, tad tas teiciens būtu... Pirms, pēc kara viss ir gudri, jo mums tāpat mājā ir, kad notiek mājas sapulces, tad uz mājas sapulces ierodas 4 cilvēki, bet arī pašā brīdī mājā dzīvo 12 cilvēki. Rodas jautājums, kur tie pārējie cilvēki. Nu, tāpēc es piedāvātu cilvēkiem apmeklēt šitādus un uzdot jautājumus uz vietas, nevis pēc samais muguras kaut ko domāt un runāt. Un tāpēc jau kolēģis ar teica, kas bija ieradies, kad nav informācijas, līdz ar to, kur te viņi dabūs, ja neviens neinteresējas ne par ko. Uz informācijas dienā mums, es nezinu kāpēc, bet tradicionāli jau ir maz apmeklējums. Vairāk kā 5-6 cilvēki tur gan arī nekad arī nav, bet kopsapulces teikšu tā, ka vismaz tās, kas ir pirmās par renovāciju, tur diezgan bieži ir, nu, vairāk kā puses tiek apmeklēt un kvorums mums ir. Tā kā tā informācija līdz tiem cilvēkiem jau nonāk. Bet informācijas dienās principā varētu nākt ar jebkuru jautājumu? Var nākt ar jebkuru jautājumu, mums šodien arī bija par plānotiem remontdarbiem, bet nu, to mēs ātri pirmās minūtēs visi izrunāja cauri, tā kā turpmāk jau runāja par citiem jautājumiem, ja, tā kā vienīgais varbūt tāpēc, ka mums ir, nu, mēs tā kā strādājam katru dienu un darba laiks mums ir lejā, jo daudz jau nāk iedzīvotāji pataisno pie mums, nu, ikdienā, ka negaida, teiksim, reiz mēnesī, kad atnāk kaut ko pateikt. Tāpat mums ir regulāri kopsapulces ir ar mājas iedzīvotājiem arī jau. Nu. Lai arī iedzīvotāji neapmeklē kopsapulces, savus jautājumus var adresēt mājas pārvaldniekam. Šobrīd Ventspilī notiek 53 māju renovācijas darbi, bet vēl apmēram tikpat tos gaida, iesaistoties pašvaldības finansiāli atbalstītajās renovācijas programmās. Gonda Pūrniec, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija.